Ir bieži jāieļo ķēde. No ik pa kādiem 300-400 kilometriem. Vai viņi notīra lupatiņu vai tikai uzlēc eļļu? Šī ir vasks, principā. Šī nav tāda eļļa. Šitā ir paredzēta tāda, kas, ja ir vasks jau uzlikts, var uzreiz pa taisno likt. Nevajag tīrīt. Viņi atgrūž dupeļus un lietu. Uguns bomba. Tagad uguns bomba. Met gaisā, es noķeršu. Un tagad uguns bomba aizmirēs. Uguns bomba. Putneņi. And one tortilla? And one tortilla, yes. Te jāsapīd lietu kaut kā. Brokastiņas perfektā vietā. Atkal, man liekas, mēs nevienā reizi neesam ēduši ar sliktu skatu. Pasies to sandvičiņu. Labs, ne? Iespējīgi, man liekas, ka bija 70 ātrums. Jā, es nestījos. Dieviņa. Kas te notiekās? Tas ir anti-friction. Ērika, pastāst, kas te notiek? UV? SPFs? Nē, tas ir anti-friction krēmiņš, jā? Citādīgi. Pret berži. Jā, mums ir jāparūpējas pa nipeļiem. Nē, tas ir no hornī krēms. Reka ir Vanžu tilta papucītis. Lielais junits. Silts ūdens? Nē, tas skats ļoti skaists stilts. Bija to vērts, super sāļš. Tagad viss mut sālī. Es neesmu tik ļoti sakars, lai iet šodien peldēt. Šodien kājas sāp, grūti ir pabraukt. Pretvējš milzīgs ir. Bišķi jāatpūtina kājiņas. Roberts, sajūtas pēc peldes? Ideāli vienkārši. Perfekts ūdens. Šis straumīte. Ļoti labi atsveicinoši. Tieši tas, ko vajadzēja. Izcili. Ērikam viss tās nav augsti. Baywatch! Aiziet. Līdzos pēdiņas arī pieraduši tiem akmeņiem. Nosvili nādiņu. Jē, Kā no jauna piedzimst, ne? jā. Var vēl 50 tagad mīt. Baigi, nekas tur nav tik ilsti. Jā, piebruz to. Būtu baigi augšu jābrauc, ne? Mēs varam vēl augstāk. Pat baigais kāpums. Uzkāpjam vēl augstāk. Jā, es... Tur var vēl augstāk? Nē, tur jau ir ķēdī priekšā, vairāk nevarēs. Tā kā San Francisco vēlēs svartalos arī skatās, vai ne? Tikai nav sarkanā krāsā. Mēs esam kur ēduši, kur mums nav skats uz jūru bijis. Nekur. Tas viss ir bijis skats uz jūru, vai ne?
Arī šitajās pusdienās. Perfekts skats ar vanšu tiltu. Viņš man fokus neķer. Viņš būs iespējams, ka pats pēdējais. Mēs neesam fokusēti. Pats pēdējais. Man būs skats uz purvu. Ui. Tas nebūs labi, ne? Būs ideāli, būs perfekti. Mārcis, Mēs sakām, mēs izbaudīsim. būs labi? 100%. Visi piedzīvojums. Very nice. Pēduši pusdienas. Varbūt arī vakariņas tās bija. Mēs vēl nezinām. Aiziet, puiši! Gaujām! Ēriks dabūja motivātoru. Parādi, kāds jādara. €5 saldējums. Slikti. Iekulāmies kaut kādā dārgajā benzīna tankā. Epīrijos plazā. Viss crazy dārgs. 4,80 pa mazu saldējumiņu. Būs tā vērts. Viņš garšos gan garšīgāk nekā Būs ideāls. Grieķu jogurts. sasaldāts grieķu Viņš ir jogurts. veselīgs pat. Kāpjam augšā kalna grēdā. Un par skatiem šeit nevar sūdzēties. Tie tīkli augšā pastargā no akmeņiem, lai nekrīt virsū. Esam mēs augšā kalnā. Pasties kādi skati. Wow, viss tās labs. Robi, aiziet. Kā bija augšā? Nebija traki īstenībā. Tas arī bija vakar. Kalni ir pievarēti, ir pienācis vakars. Un šodien būs pirmā nakts, kad mēs paliekam brīvā dabā, hamakos. Jo ir silta nakts salīdzinoši ar citām naktīm. Mēs tikai meklējam kādu vietu, kur mēs varētu palikt. Dabas te ir daudz, bet koki nav tik daudz. Kā meklējam. Esam iekārtojušies, esam atraduši šādu te vietiņu. Ir ideāli stabi, kur salikt hamukas, tā kā it kā perfektam paredzēts. Nu, ir tikai viena maza niansīte. Roberts saka, ka ceļiniekiem vienmēr ir durvis vaļā.